Sporta un atpūtas bāzājas Meceres Sils, izmantojot 4 sniega lielgabalus, pēc intensīvas sniega ražošanas 5 diennakšu garumā izdevies izveidot trasi 2 km garumā, ko aktīvi izmanto gan sporta entuziasti, gan profesionāli sportisti no visas Latvijas. Kopš slēpošanas sezonas atklāšanas 12. Decembrī trasi apmeklējuši jau ap 1000 slēpotāju. Šobrīd, ievērojot epidemioloģiskās prasības, būtiski mainīta kompleksu darba kārtība. Obligātas sejas masku lietošana iekštelpās, vēlams arī stāvlaukumos, kur vērojam lielāku cilvēku pulcēšanās. Ēdiens tiek izsniegts tikai līdzņemšanai, savukārt ģērbtuves slēgtas, bet inventāra noma darbojas tikai ārā. Trases garums ir diezgan liels, līdz ar to iespējas atrasties uz trases ir diezgan lielam skaitam. Sestdienās, sēdienās, kad ir novērējama lielāka plūsma, ir piesaistīta arī pašvaldības kārtībnieki palīgā. Liela aktivitāte novērojama arī kalnu slēpošanas kompleksos, piemēram, Gaiziņu kalnu ikdienu apmeklē ap 200 cilvēku. Šobrīd obligāta prasība pirms došanās uz kalnu ir jāpiereģistrējas, lai kontrolētu cilvēku plūsmu. Iepriekšēji biļešu pieteikšana caur aplikāciju Bokla. Mums ir limitēts cilvēku skaits, tas ir kompleksā var uzturēties ne vairāk kā 50. Tas palīdz to, ka nav trasē tā, ka tur vienbrīd ir 5 cilvēki un tad ir 105. Ja? Tā aplikācija tomēr notur tādā lēzenā, tādā vienmērīgā plūsmā. Ir jau tā, ka ja tu cilvēkam atņem tik daudz, cik viņiem ir atņemts no tās brīvās kustības, ja? Un šī artava vēl strādā, protams, ka tā apmeklētība ir ļoti liela. Kā stāst uzrunātiem, pēdējos gados trases izveida būtiski mainījusies. Ja kādreiz to klājas dabīgais sniegs un mākslīgais tika ražots, lai novērstu trases nepilnības, šobrīd situācija ir pretēja. Dabīgo sniegu uzskatot par īpašu dāvanu. Savukārt mākslīgo sniegu iespējams ražot tikai konkrētos laikapstākļos, un stipra vēja gadījumā liela daļa saražotā sniega uz trases var arī nenonākt. Ir vēl pievilkti hidranta sniega deponēšanas laukumu. Un, protams, šis laukums un tur sniegs tiks sākts glabāt tad, kad būsim tikuši un sagatavojuši pietiekami daudz sniega uz prasēm, kuras vajadzētu izmantot šogad, jo sniega deponēšanas laukums tas jau ir sniegs priekš nākamā gada. Kā uzsver trašu apsaimniekotāji, šobrīd pandēmijas iespējā, salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem, pagaidām finansiāli zaudējumi nesot. Šī brīža faktiski apmeklētāja plūsma ir bijusi lielāka nekā iepriekšējos gados. Šajā pat laikā. Protams, arī pēc pagājušās ziemas, kad ziema bija ļoti, ļoti bēdīga, daudzi mēģina izmantot iespēju pabūt uz sniega. Līdz ar to šis decembris noteikti ir tāda ļoti pozitīva zīme. Izmaksā kalns 3000 eiro, tas ir noteikti, tas ir nopūst kalnu, ja, plus vēl visas algas un viss pārējais, tā kā tas ir dārgs prieks. Ja mēs strādātu pa mīnusam, tad mēs nestrādātu. Jāpiebilst, ka šobrīd noteikts arī slēpošanas trašu darba laiks. Tās darbojas tikai līdz 8:00 vakarā. Ramons Zariņš, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.